Re, viss ēters ir te! Jo trīs nedēļas atbrīvojusies no okupantiem, Ukrainas dienvidu pilsēta Hersona ikdienu turpina piedzīvot apšaudes. Krievu armija joprojām ir tuvumā Dņepras upes otrā krastā un mērķē gan pa pilsētai svarīgo infrastruktūru, gan pa dzīvojamiem namiem. Pilsētā tikai tagad pamazām sāk atjaunot siltumu un elektrību. Bet cilvēki saka, lai gan ir ārkārtīgi grūti, galvenais, lai ielās vairs nebūtu okupantu. Hersonā pabija arī mūsu filmēšanas grupa Ina Strazdiņa un Ingus Graudiņš. Svarīgā Ukrainas dienvidu ostas pilsēta Hersona. Ziemīgi vēsa un drēgna, un tās miers mānīgs. Tālumā plūst Dņepras upe, šobrīd bīstamākā līnija pilsētā. Tās otrā krastā ir ienaidnieks, krievu armijas snaiperi un tālāk jau armija ar smago bruņojumu. Tieši no turienes naktī un no rīta apšaudīta pilsēta. Viens no lādiņiem nokritis pie mākslas muzeja, izārdot vārtus, pagalmu, izsitot logus. Tepat arī autobusu pieturā bojāgājas cilvēks. Artilērijas dunoņa ik pa laikam dzirdama joprojām. Lādiņi krituši arī dažus kilometrus tālāk dzīvojamo māju rajonā. Tur bojāgājusi sieviete. Cilvēki uz ielas un pagalmos mēģina novākt postījumus. Arī brāļi Jurijs un Vitālijs. Bez 10:05 atlidoja lādiņš un nokrita pie sētas. Nāciet iekšā, paskatīsimies. Mums jau skāra mazāk. Mājai izsisti logi, bojāta fasāde. Bet kaimiņos, kur nokrits lādiņš, noardīts žoks, izrauta bedre, troksnis bija drausmīgs. Ļoti briesmīgi bija. Mums vēl divi bērni, iedomājieties. Vienam 9, otram 16, bet tik un tā. Bet visvairāk cietušas mājas otrā ielas pusē. Tur lādiņš trāpījis jumtā. Viņi visu nakti šāva. Un, kad es no rīta dzirdēju ļoti, ļoti lielu šāvienu, man virsū sāka krist griesti. Kliedzu dēlam, mēs divi tā dzīvojam. Oļeg, Oļeg, vai tu esi dzīvs? Viņš saka jā, jā, un lien ārā no grovešiem. Mēs izskrējām ārā, mums pagalmā. Nāciet paskatieties, kā tur viss izskatās. Natālija ved mūs rādīt rīta postījumus. Pie mājas sienas zemē iedūrusies lādiņa čaula. Istabā, kur viņa gulējusi, viss sadragāts un griestu atlūzu klāts. Brīnums kā dzīva paliku, Natālija saka. Sagrauta gan viņas māja, gan cietis blakus esošais nams, kur dzīvo viņas otrs dēls. Visi tagad nolēmuši braukt prom, pagaidām uz Kīvu. Što я ему сделала этим русским? Братья называется. Отдали мы им все руки. Ko es esmu tam Putinam krieviem nodarījusi? Brāļi saucas. Mēs esam viņiem visus ieročus un atomieročus atdevuši, un tagad viņi ar tiem mūs biedē. Visu laiku šauj. Kad viņi te bija, es slēpos, lai nekur neietu, lai viņus nesatiktu, nebūtu nekādu kontaktu. Un tagad redziet, ko ir nodarījuši. Nezinu, ko darīt, nekādas dzīves. Lūk mans mazdēls, ne skolā var mācīties neko. Mums vienkārši nebija naudas, lai no šajienas izbrauktu. Gribējām jau svētdien braukt prom, bet tad ir kā mierīgāk palika. Un galu galā šī ir mūsu māja. Bet pēc šodienas mēs ņemam vecmāmiņu un bērnus un braucam prom. Pilsētā cietušas vēl citas mājas. No krāsmatām paceļas dūmu vāli. Nemitīgo apšaužu fonā Hersona cenšas atgūties no 9 mēnešus ilgušās krievu okupācijas. Vietējie stāsta, ka krievu armijai te esot pilsētā iestājušās stindzinošas šausmas. Cilvēkiem pieprasīts sadarboties, daudzi spīdzināti, izlaupītas ražotnes, iestādes, slimnīcas, privāti īpašumi. Uz Krieviju aizvesti arī pieminekļi, to vidū Hersonas dibinātājam karavadonim Grigorijam Potjomkinam veltītais. Bet visļaunāk piespiedu kārtā aizvesti un aizvilināti iedzīvotāji, to vidū bērni, kuru liktenis joprojām nav zināms. Vasarā Krievija aktīvi pārliecināja vecākus un bērnus izmantot iespēju un uzlabot veselību Krimā. Vairāki vecāki aizsūtīja bērnus uz šīm vasaras atvesļošanas nometnēm. Mēs esam apzinājuši 96 bērnus, kuri no Hersonas ir aizvesti un palikuši Krievijā. No viņiem vismaz 5 tur ir bez vecākiem. Viens ir aizbildnībā, un tā mums ir lielākā sāpe bērni, kas neaizsargāti nonākuši valstī agresorā.
bet mēs ieguldām maksimālas pūles, lai bērnus atgrieztu pie mums mājās Hersonā, Ukrainā. Arī Hersonas vadītāja uzsver, ka Hersonai šobrīd visvairāk ir vajadzīgs miers un palīdzība pārvarēt ziemu. Burtiski pirms dažām dienām Hersonā ir atjaunota elektroenerģija, mājām pakāpeniski pieslēdz siltumu un ūdeni. Okupanti, kuri te uzturējās pietiekami ilgi un zina, kur atrodas mūsu kritiskā infrastruktūra, to apšauda un mēģina iznīcināt. Mēs to visiem spēkiem cenšamies aizsargāt, nobarikādējot ar smilšu maisiem mūsu strateģiskos objektus un cenšamies sagādāt ģeneratorus, lai varētu pieslēgt cilvēkiem siltumu. Kopš ceļi uz Hersonu no tuvākajām pilsētām ir vaļā, pienāk arī humānā palīdzība. No Irpiņas, kas pati savulaik cietusi no Krievu uzbrukumiem, atsūtīta pārtika un ūdens filtri. Slava Ukraiņi! Bet tikmēr pilsētas galvenajā laukumā iekārtotas teltis, kurās iedzīvotājiem ir iespēja uzlādēt telefonu, izmantot internetu, sasildīties un kaut nedaudz pabūt kopā, atceroties arī pārdzīvoto okupācijā. Bivala goladna, sečas nam vrūdi bija nikamu negoladna, da? Bijām izsalkuši, tagad laikam neviens īsti neesam izsalkuši. Pamazām pieslēdzas siltumu, nebija ūdens, gājām pēc tā uz krastmalu uz upi. Tur pirms divām dienām kaimiņš smēla ūdeni un mīna ielidoja Dņepras upes vidū. Mīna prilietila na sredinu Dņepra. Da, sirds dauzās, tad, kad sprādzieni, visa kā aizītis savelkos. Sirds sāp, dzeru sirds zāles. Protams, bailīgi, ļoti bailīgi. Kad naši zašļi, to tavo šie radosna tā, ka vidīt jūs naših. Kad mūsēji ienāca pilsētā, tā priecājāmies viņus redzēt. Nav vairs tik bailīgi būt ielās. Naši soldāti arī. Kļuva mierīgāk. Lai gan sprādzieni ir vairāk un mūsu virzienā lido vairāk lādiņu, mums tomēr ir mierīgāk, jo zinām, ka ir atgriezusies mūsu brīvība. Šeit Hersonas sirdī brīvības laukumā pamazām satums tuvojas vakars un drīz jau iestāsies arī komandants stunda, kad uz ielas var cilvēki nedrīkstēs būt, bet visu dienu šeit bija dzirdams artilērijas zalves, jo kaujas turpinās un Krievijas karaspēks ir tajā virzienā mazāk nekā 10 kilometrus no šeienes Dņepras upes otrā krastā. Un ko nesīs nakts, nekad nevar zināt, bet hersonieši, protams, gaida rītu ar cerību katru dienu būt tuvāk pilnīgai uzvarai. Ina Strazdiņa, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija no Hersonas, Ukrainā.